Krievija mēģina morāli sagraut Ukraiņus ar šādiem nežēlīgiem uzbrukumiem tieši tad, kad pārējā rietuma pasaule priecīgas viņas svētkus? Nu, tādā būtībā ir četras lietas, ko es redzu, kāpēc Krievija tā rīkojas. Pirmkārt, tas ir iekšpolitiskiem vajadzībām. Jo trīs dienas līdz Kīvai nesanāca un jāparāda, ja, kad, un iztūkstot panākumiem frontē, jāparāda, kad mēs vēl varam. Tāpat tas ir vēstījums rietumiem un arī Ukrainai, ja, ka Krievija vēl pulvers pietiek šim kara darbībai un viss turpināsies. Protams, tā ir kaujas gara mazināšana, uzsvar liekot uz civiliedzīvotājiem, ar tādu mērķi, ka civiliedzīvotāji varētu iet ielās sāk protestēt, pieprasīt tomēr piekrišiem Krievijas noteikumiem, ja. Un, protams, ceturtais tā ir maksimāli Ukrainas pēdējais aizsardzības līdzekļu izlietot, jo Patriot raķetes ir dārgas, tāpat nesams Airis T, un, protams, tā ir varbūt problēmas ar piegādēm. Zinot to, kas ir Krievijas rīcībā šis arsenāls, tā kā mēs redzam pēdējās nedēļas laikā viņi tā ilgstoši, nu ne jau nebeidzam, bet ilgstoši vēl var turpināt šādā intensitātē. Jūs ziniet, ir aprēķināts, cik Krievija ir iztērējusi pa šiem laikiem un tīpaši 29. Kad bija viens no lielākajiem uzbrukumiem un tie sastāda simtiem miljonu. Tas apmēram pusmiljarda tika iztērēts vienas dienas laikā. Tā ir ļoti liela summa un es tiešām apšaubu, ka Krievija ir spējīga to turpināt tik intensīvi, kā tas notika pirms jaunā gada un tieši šajās dienās, jo tā tomēr ir, tie ir lieli izdevumi, ļoti lieli izdevumi. Bet nu droši vien no visajiem izdevumiem šiem Krievija neskaita. Es teiksim vairāk teikt, ka tā ir tāds viesmais, ko viņi izšauš, šo 625 miljonus precīzi, ņemot vērā, cik ir Krievija iegūs par naftu, ja, ietirgojot tie miljardi, un vienu šāvu, teiksim, vienā dienā izšaujot pār pa 600 miljoniem, nu, teiksim tā, nu, ir viņiem tas resurss vēl, un arī Ukraiņu izlūkošana vēl pagājušajā teica, ka raķetes ir ap 600 līdz 800 viņiem. Vai ir iespējams lēst, nu, cik tieši šie pēdējo nedēļu uzbrukumi ir patērējuši Ukrainas pretgaisa aizsardzības munīciju, cik ilgi viņi vēl spēs izturēt bez jaunām ārpuskārtas piegādēm? Par tādu informāciju mēs noteikti neuzzināsim, Ukraiņa nesniedz absolūti neko, cik kur sistēmas bija un cik ir iztērēts. Mēs, protams, esam jau pieraduši katru reizi dzirdot šīs jaunās ziņas par uzbrukumiem pilsētām, ka lielo vairumu raķešu dronu pretgaisa aizsardzības sistēma vienmēr notriec vairāk to bojājumu, nereti ir tieši no atlūzām un iespējams tāpēc varbūt arī tā aina, nu cilvēkiem grūti iztēloties, kas notiek, ja Ukrainai beidz šī pretgaisa aizsardzības munīcija, vai jūs varat iezīmēt to ainu tajā brīdī? Jā, tā tiešām būs katastrofa, jo jebkurš mērķis, ko Krievija izvēlēsies, tiks sasniegts un atbilstoši tiks iznīcināts. Un tādā veidā tas postījums būs daudz lielāks un daudz spēcīgāks. Jūs pareizi atzīmējāt to, ka pārsvarā tie bojājumi notiek tāpēc, ka tiek notriekts drons vai rakete un tās atlūzas krītot, protams, ka rada kādus zaudējumus. Tas ir saistīts ar to. Bet, ja nebūs pretgaisa aizsardzības, tas tiešām radīs daudz, daudz lielākus postījumus.